Esmu Denīss, kā jūs redzat, romāns jau paziņoja visiem. Un es šodien jums pastāstīšu nedaudz par WebToken Profit projektiņu, kas tas ir, ar ko to var apēst un kā to var izmantot savām vajadzībām. Tā, kā jūs redzat, tas ir patērētāju kopiena ar vienotu norēķinu vienību. Ko nozīmē vienota norēķinu vienība? Tas ir tas, ka viss, kas notiek mūsu kopienā, WebToken Profit notiek, izmantojot tikai WEC valūtu. Tā. Kā jūs redzat, sistēma kā tāda apvieno vairākus cilvēkus, tas ir daļēji arī latviski runājoši, daļēji vēl 25 valodas uz doto brīdī, kas strādā, kā es jau pateicu, viss, kas notiek projektā, notiek tikai izmantojot WEC monētu un kā to var izmantot, to it jums nedaudz pastāstīšu. Kā jūs redzat šīnī slaidā, pagājuši divus gadus atpakaļ, nedaudz mazāk, kā divus gadus atpakaļ, izveidoja ideju, pētīja, kā to var izmantot, kā var izveidot normālu, teiksim, normālo iespēju strādāt blockchain sistēmā un izdomāju, ka tomēr vajadzētu izveidot savu blockchain sistēmu, neizmantojot nevienu citu valūtu un izmantojot pašu izveidotu valūtu WEC. Kā jūs redzat, WEC ir mūsu valūta, tas ir kriptovalūta, tas nav reāla valūta, tas ir elektroniskā valūta, ko var izmantot no rēķiniem. Kas tas varētu būt? Kā jūs redzat, kopējais daudzums ir tikai 21 miljons, ko 21 miljons un ne vairāk, ne mazāk, kas ļauj visai valūtai tikt izmantotai tikai un vienīgi uz doto brīdi mūsu platformā, un tas nevar tikt palēnāts. Kā visi kriptovalūtas, to apkalpo smart contract, kas nozīmē, ka to kontrolē ne tikai mēs, kontrolējam tikai mēs, bet arī citi, kas taisa tā saukto mainingu, jeb kal mūsu valūtu. Ko var darīt ar tās valūtas palīdzību? Var investēt, var izveidot daudz līmeņu marketingu, var taisīt da jebko, ko jūs gribētu paši uztaisīt, un ko jūs domājat, kas varētu būt vajadzīgs gan jums, gan visai pārējai kopienai, kā es arī teicu, uz doto brīdi ir tikai daži 6-7 projekti, kas plānoti paplašanāšanai, līdz ar to, ja jums ir ideja, tad to var arī realizēt, gan pašspēkiem, gan izmantojot WebToken Profit sistēmu un cilvēks, kas tajā strādā, un šeit viss ir nerobežots. Ierobežots tikai ar jūsu fantāziju. Tā, kādi projekti, ko es minēju, uz doto brīdi eksistē? Tas ir binārs, tas ir parastais multi līmeņu marketings. Tālāk iet kripto akcelerators, kas ir iespēja palielināt kaušanu uz
vairākiem, teiksim, jūsu monētas kalšanu paplašināt vairāk kārt, izmantojot to akceleratoru. Tur ir dažāds pakets, kā Romāns jau parādīja, to var apskatīties speciālā weblapā. Golden Ratio, Coin Galaxy, ProfitBot un Puzzle Market, tas ir projekti, kas uz doto brīdi jau ir startēti un atrodas testēšanas stadija. Jo vairāk Puzzle Market, tas ir sistēma, kura ļaus jums par nopirktu jeb nopelnīto vai monētu, kas ļaus jums pirkt to, kas jums būtu vajadzīgs. Pēc baumām tur ir jau domāts, ka būs mašīnas, tur būs dažādas preces, ko var, es nezinu, ko jūs varētu paši iedomāties. Tas varētu būt līdzīgs AliExpress, Amazonam un pārējām, jo, kā visi jau tagad saprot, kripto un reāla pasaule bieži vien jau ir vienota, un norēķiniem var izmantot gan reālo valūtu, fiat, gan arī kriptovalūtas, kas mums ir vek. Tā, uz doto brīdi mums ir 15 000 partneru, un tas skaitlis katru dienu palielinās, jo ir vesela virknē jau ar cilvēkiem, kas grib pelnīt un izmantot vienīgi pelnīšanas iespējām, investīcijām un pelnīšanai. Investori no 32 pasaules valstīm, un es domāju, ka tuvākajā laikā tās paplašināsies, jo, kā es teicu, mums jau ir 25 valodas, kuras apkalpo sistēmu, un līdz gada beigām plānots palielināt līdz 70 valodām. Līdz ar to grūti pateikt, kura valsts nevarētu izmantot mūsu iespējas. Peļņa un pārējais, tas, es domāju, vairāk domāts kaut kādiem investoriem un tiem, kas grib, es nezinu, spekulēt uz valūtas un pārējo, bet kas ir pats galvenais, ka minimālais ieguldījums sākās ar 30 dolāriem, kas, es domāju, ka nav tik daudz, lai uzsāktu savas kabatas investīcijas. Tā kā varam sākt ar minimālām investīcijām un darīt to, ko mēs gribam, un nekādi tūkstoši mums pašam sakumam nav vajadzīgi. Es domāju, ka jums jau ir zināms caur ziņu kanāliem, ko mēs izveidojām katrā valodā, ka mums jau ir vairāki miljonāri, kas nozīmē, ka sistēma strādā un sistēma aktīvi darbojas, un izmantojot investīcijas, jūs varētu gūt gan paši peļņu, gan arī izplatīt to ideju tālāk, tālāk un tālāk. Kam ir domāts marketinga programma, kas ļauj pelnīt daudz vairāk, kā es jau pastāstīju, tas ir bināra programma, cilvēki, kas ir saistīti ar marketingu, es domāju, ka varēs jums skaidrāk un dziļāk pastāstīt, bet pašos sākumos tas ir, man ir divi draugi, kas var atvest vēl divus, kas ar tie četri var atvest vēl, un mans, teiksim tā, man stikls pieaug ļoti, ļoti ātri. Un tā kā tas stikls pieaug, es daļēji pelnu no tā,
ko var izveidot tas tikls. Līdzīgi kā ir dažādas paēdņas platformas, kuras, piemēram, viens strādā un pārējie vai nu izmanto viņa stratēģiju, vai nu paši pasīvi pelna. Tas ir atkarīgs pilnīgi no jums, bet, nu, kā parasti aktīvas investīcijas strādā daudz efektīvāk nekā pasīvas. Tā. Kā es jau teicu, tā kopiena izmanto visu, kas vien iespējams un var tikt izmantots. Viss ir caurspīdīgs, viss ir kontrolējams, un mūsu galvenā ideja ir taisīt peļņu visiem dalībniekiem. Nav tā, ka peln, kā parasti cilvēks, kas sēž pašā virsotnē, bet vairāk mēs domājam, lai pelna katrs dalībnieks un izplat to ideju tālāk un ļauj citiem arī pelnīt, jo tas nav nekāds noslēpums, kā pelnīt var jebkurš un pelnīt var diezgan aktīvi un interesanti. Kā var sadarboties? Sadarboties var pašiem investējot, sadarboties var izveidojot savu investīciju komandu, ko jums palīdzēs izveidot jūsu cilvēks, kas jūs vai nu atvedu šajā seminārā, vai tas, kas ir nedaudz pazīstams ar to, kā un kur un ko var nopelnīt, kā var dabūt un iziet, kas var, noteiksim tā, angliski tas saucās mentor, tas varētu būt latviski tulkots kā skolotājs, bet tas vairāk cilvēks, kas palīdzēs jums saprast to, kas jums būtu nepieciešams, saprotams un tādā valodā, kādā jums būtu tas pieejams un dabūjams. Kā es jau pateicu, tā rentabilitāte, marketings un pārējais, bet tas vairāk jau attiec uz speciālistiem, kas dziļāk to visu ideju skatās un dziļāk pelna jau vairākus simtus. Kā var kļūt par kopienas daļu? Sākumā jums vajadzētu izpētīt, pajautāt, kas nav saprotams, jo visi, kas grib, var saprast. Tas, kas nav saprotams, to var paskaidrot. Un to, ko nevar paskaidrot, to var uzzināt vai no ar pašu spēkiem, vai no ar mentoru palīdzību. Tā, un tagad pats interesantākais. Jūs varat uzdot jautājumus. Stop rekordu.